sāk spēli Jelgavniekiem vārtos un hokeja klubu Dinaburg debitants somu vārtsargs Jani Rauhala 22. Numurs arī viņam šis ir debijas mačs. Un spēle ir sākusies ar vinnētu hokeja klubu Dinaburg iemetienu. Mēģināšu ātri jūs iepazīstināt ar abu divu komandu sastāviem, kā jau pieminēju. Hokeja klubu Dinaburg Daugavpils cietošana drošība šodien uzticēta ir Jani Rauhala, rezervē esējot vēl vienu leģendāru vārtsargu šoreiz no Krievijas Ilja Dončenko. Iemeties tieši pie Rauhalas vārtiem. Pirmā mājaņa Leidzāns Lāgins Vabišķēviča ar aizsargiem Filipovu Jakovļēvu. Otrā mājaņa Jevdokīmovs Barkovskis Treķakovs. Tas ir pirmais mētiens jau uz Rauhalas vārtiem. Izdodas somu vārtsargam atvērīt pirmo mētienu šajā mačā. Un tagad Zemgale mēģinās nosāties uzbrukumu izspēlēji pretnieku aizsardzības zonā. Zvarīpu Pavļenko. Šoreiz pagalam neveiksmīgs mētiens, turpināt pa sastāviem. Otrā mājaņa Jevdokīmovs Barkovskis Treķakovs ar aizsargu ar brāļiem Ļuščoviem Imantu un Māri. Trešā mājaņa Oskars Ancīts Grigojevs Keda ar aizsargu pāri Gusevas Vimanu. Un trešajā mājaņā šodien ielikt ir Beiķis un Mamais. Izdodās Jelgavniekiem vinēt iemetienu. Jandas mētienas vārtiem diežā adresāti nesasniedz. Bet Rīpu izdodās Jelgavniekiem saglabāt pretnieku aizsardzības zonā. Nav kaut mēģināt iespēlēt. Nē, tas būs izdodas. Tagad uzbrukums uz vārtiem. Izdodās Dineburgai novērst briesmas pie saviem vārtiem. Cīņa joprojām turpinās par Rīpu. Izdodās Jelgavniekiem uz brīdi atgūt Rīpu. Šeit jau Jevdokīmovs izdodās ārā no savas aizsardzības zonas. Barkovs izmēģina arī izdodas mētienu. Pēdējā brīdī Māreļa Ščova mētienas teikt bloķēs. Tagad jau augstais Popovs izdodās uzbrukumā. Jūlijos visus mētienas uz vārtiem un vārti! Ļoti labs sākums mainiekiem hokeja klubam Zemgalu. Eleganta piespēle Jūlijāda Mīsijas izpildījumā. Redzam, Gatis Sprukts turpina uguņot. Aizdīdījos divos mačos pret hokeja klubu Dinaburg. Rezultīvākais spēlētājs ne tikai visā opta, bet hokeja virslīga savā komandā, bet arī tieši aizdīdījos divos mačos. Šīs spēles 5 gūti vārti, 2 rezultīvas piespēles, jāpiemin arī iepriekšējā tikšanās mačā. Gads Sprukts izcēlās hetriku un tagad jau lieka laiku netērē un jau pašā mača sākumā atklāja rezultātu mainiekiem. Izdodās vienai tiem un mēģinām noskaidrot vēl piespēļu autors šajā vārdu gumā. Ātri mēģināšu iepazīstināt jūs ar mainieku sastāvu vārtos. Kā jau pirms tā pieminēja Reins Pekšs, rezervējās Rihards Zimmermans pirmā mājaņa. Mazliet ieviesis korekcijas atšķirībā no iepriekšējā mača. Pirmā reize šajā sezonā. Pirmā mājaņa sastāv tikai no Krievu leģionāriem. Uzbrukumā Kuļikovs, Kurbātovs, Pavļenko, aizsardzībā Kuvierins, Dogluškins. Otrā mājaņa Mīšas Sprukts, Novkovs, ar aizsardz pāri Jānu Popovu. Trešā mājaņa Berhards Vēktīsos Visockis. Hokeja klubs Dinaburg bija ātri vien iedzigušies Jelgavnieku aizsardzības zonā, bet tagad jau Krišs Grundmans mēģinās veidot uzbrukumu no savas aizvārts. To arī viņš dara iespēles kreiso pusi Kurnīginam. Kurnīgins mēģināja šeit tādu spēles nobūvojam. Mānī piespēlēt neizdevās. Tagad jau Sirpsiens Jānda mēģināja iet pretnieku aizsardzības zonā, paturpinot pa maņām. Kā jau pieminēja trešā maiņa, Berkars Piektīstos Visockis ar aizsardu pārgaršanu no mežu un kā ceturtā maiņa. Šodien pieteikti Dietols Tobojas Kurņīgins ar aizsargu, rezervas aizsargu Krišu Grundmanu. Bet redzam jau Krišu Grundmanu, jau no pirmajām spēles minūtēm sevi apliecina. Kurņīgins raida arī pārā. Ja pasamējas abas divas komandas pēdējās aizdītās spēles, krietni veiksmīgāk ir veicējis mainiekiem. Iepriekšējās trīs spēlēs izcīnīt uzvaru pret Liepāju. Šī graujošā uzvara arī pret Dinaburg izbraukumā, bet diemžēl pēdējā spēlē Jelgavnieki pirmo reizi šajā sezonā kapitulēja pēdējās vietas pēdējai vietai hokeja kluba Prizma IHS. Piemēram, arī pirms šī mača Jelgavniekiem nesolās būt viegla pastaiga, jo Barkovskis iesazies Jelgavnieku aizsardzības zonā piespēles vārdu priekšu. Bīstama piespēle šeit bija Dinaburgas 17. Numura Treķakova izpildījumā. Dolguškins vēl tālāks priekšu. Redzam, izdodās, kur Bātovam eleganti apsildot savu pretspēlētāju, bet ātri vien Rīpu pazaudē. Aktīvs īpa Rīpu.
viduszonā izdodās Dalgočkanam iegūt triplu ietu arī pretinieku aizsardzības zonā un tagad jau aktīva cīņa pie laukuma apmales. Izdodās Dinburgai iegūt ripu savā īpašumā Jevdokīmovs. Pirmais pie ripas. Tagad jau meitiens Grigorjev izpildījumā sarcīto arī tieši Grigorjevs ir viens no rezultīvākajiem hokeja kluba Dinburgas spēlētājiem aizdītījos mačos izdevies izcīnīt 8 punktus, tagad Ģūlijos visus dodas vārtiem. Neizdodās Julianam mīsim pārspēt Jāni Rauhalu. Un tieks varbūt ir piefiksējuši. Reiz arī pusprukts. Jā, piemin 5 gūtiem vārtiem. Gads sprukts arī iepriekšējos mačos tieši pret divos mačos pret Dinburgu. Iepulsojas klāt sev arī ir divas piespēles, bet nu, jau šī statistika ir uzlabot jau ar maču sākumu. Jau 15 minūtes 35 sekundes jāspēlē pirmajā periodā. Nu, paši redz krieti aktīvāka spēli. Visvīgāk iesākoši ir tieši vainīgi. Nu, iesvienis pēc pagājušās spēles arī Skuļi Babi ir atradis īstos vārdus un mēs motivēt komandu. Fjoktīsto mēties uz vārtiem vārti! Kaspar fantastisku mētienu Valentīnu Fjoktīsto izpildījumā un jaugadiet kapteins panāk 2-0. Kad vēl jāspēlē 15 minūtes, 15 sekundes pirmajā periodā. Nu, teiksim tā, ne tā veiksmīgākā debija hokeja kluba Dinburg 22. Numuram. Un redzam šeit arī mazliet Richards Bernhards. Zin tā, izmanto Valentīnu Fjoktīsto nūju, lai pieturētos. Un ir pamats 2-0. Šā, nu, teiksim, tā perioda sākumā jau. Nu, krietni veiksmīgāks mača sākums Jelgavniekiem nekā iepriekšējā mačā. Tagad Rīpu Garšānavs. Nu, paturpinot par aizdītiem spēlēm. Arī gan labu pretestību izrādījuši iepriekšējās spēlēs ir hokeja kluba Dinburga. Tikai pēcspēles metienos piekāpušies hokeja kluba Mogo. Rezultāti 2-3. Arī ļoti labu pretestību izrādījuši pret hokeja kluba Olimpa. Rezultāti 3-4. Nu, kā jau pieminē vienā no pēdējām tikšanās spēlēm piedzīvos, ja nemaldos, no lielākajiem zaudējiem šajā sezonā. Tieši hokeja kluba Dinburga 2-9 pret šodienas pretiniekiem hokeja kluba Zemgalelu. Nu, pagaidām izstās, ka Jelgava turpina uzņemt pašreizējā kursu tieši pret hokeja kluba Dinburga. Aizvīto spēļu kontekstā un tagad jau Stolbovais. Nomināli 4. Maiņa devusies laukumu, pēc ilgāku spēļu izlaišanas Jelgavniekiem pieteikts arī Rolands Dietlovs. Nu, iespējams, tas saistīts ar to, ka joprojām ārpus pieteikumu, bet iespējams trauma dēļ spēlēt nevar gan Rustams Begovs, kurš viens no hokeja kluba Zemgales līderiem, gan arī iespējams iepriekš spēlē piedzīvos minūtes. Tagad jau Barkovs smieties uz vārtiem un tā, kaķa refleksus demonstrē Reinis Pekus, viegli tverot ripu un iemeties būs tieši pie viņa sargātajiem vārtiem. Man savs Barkovs Jūsekmen, viņš arī jau komandas kapteiņa asistenta pienākumus. Iepriekšējos aizdītos divos savstarpējos mačos. Nu, super gan iespaidīgi Jelgavniekiem. Mētiens uz vārtiem. Šoreiz pēc spēcīgā mētiena ripa ieldo aizsarg tīklā. Nu, atkārtots iemetiens būs pie Reina Pēcu sargātājiem vārstiem. Jūsu ekrānos arī Imants Ļešovs. Savulaik aizdīs arī sezonu hokeja kluba Zemgales LU rindās. Tagad jau pretējā frontes pusē. Reinā sev apliecināt, vēl viens metiens uz vārtiem izdodas Reini Petkum tik galā ar šo metienu. Dolgoškins atspēlē Kurbātavam, Kurbātavs ar ripu. Tālāk piespēles priekš Kovīrinam, Kovīrins lielā ātrumā mēģinās ar prespēlēt. Tur jau Marius Ļešķovs mēģinā izdarīt spēku paņēmienu pret Jelgavnieku 33. Numuru. Veniniburgu mēģina veidot uzbruku no savas zonas, tas ir viņam izdodas. Šeit Reģekovs devās priekšu izdodas uz slaidu mājkustību. Aņēlam Dolgošinam apmānīt Jevdokīmo Pavļenko. Nu, mazliet pasteidzās šeit Aleksandrs Pavļenko. Arī gan labi sevi pierādījis aizdītajās spēlēs nepavēlti.
Valerijs Kuļbab viņam uztic pirmās mājas uzbrucēju lomu. Tādā zemgalē vinnē tiemetienu. Popovs neizvādās. Ārstāvēt piespēlēt, šeit jau Julians Mīsus raidīja ripu tālāk pretnieku aizsardzību zonā, un pats arī dodā cīnīties par ripu. Izdodās viņam meties uz vārtiem, bīstam situāciju Rauhals vārtu priekšā. Vienbries nozvar vēl viens meties uz vārtiem, izdodās Rauhalam arī tik galā ar šo metienu. Zem, sajūtot briesnes pie saviem vārtiem, krietam vien mobilizējas hokeja klubu Dīneburg. Tagad jau ātri vien aizsardzības uzbrukumā pārslēdzas daugavpilieši. Oskars Ancītis mēģina veidot uzbrukumu. Viņi atspēlē to apkaļ Romānam Kēdam. Kēda arī viņš ir viens ar rezultīvākajiem spēlētājiem. Tagad bīstama situācija Popovs dodas uz vārtiem un vārti! Aleksejs Popovs ar elegantu roku darbību panāk 3-0 savas komandas labā. Nu, pagaidām izstāsts, kad arī nevar pārtrus sapriecāties. Pagaidām spēles sākums ir Jelgavnieku teiksim tā, zvaigznājā. Un arī viens no Jelgavnieka aizsargiem izceļās ar vārdu gulumu šajā mačā. Nu, pagaidām vēl atvars arī mums savus vārdsargu mājiņu neveic. Nu, redzam, pagalam neveiksmīgs nevis mačs jauniem savam vārdsargam Janim Rauhalam. Un 3-0 Jelgavnieku labā, kad vēl jāspēlē 12 minūtes 25 sekundes pirmajā periodā. Un arī Gatis Sprukts ir nopelnījis rezultīvu piespēli šajā vārdu gūmā. Un Julianam Mīsim otrais rezultīvu tāds punkts šajā mačā. Nu, arī viņš pēc tāk pārtraukuma turpina sev apliecināt kā vienu no hokeja klubas Zemgales LU līderiem. Nāk vidījos mačos. Pazīsimies arī statistiku. Ja nemaldos, viņam tas varētu būt 18. Rezultīvu tāds punkts. Abi divā gada sprūktu atradās Optimiet hokeja līgas rezultīvu, kā stāv tā ir top 5. Stolbojs izdarīt uzbrukumu uz pretinieku vārdē. Tagad Ļeķis Šovs neizraidīt arī pārā no savas aizsardzības zonas. Nav 4. Mājiņa zemgalē laukumā. Barkovskis mēģināja mākstīm apmēram vēl viens meties uz vārtiem. Kļūdās Zemgales aizsardzības zonā. Un arī šoreiz Hokeja klubam Dīneburg joprojām nav izdevies pārspēt Reinu Peku. Un šis metiens ir pa spēkam Jelgavniekam vārtu vīram. Un ieties uz tieši pie viņa sargātiem vārtiem. Jūs ekrānos arī otrs Ļeščau brālis. Māris Ļeščaus. Izdodās zemgalē tiem savā aizsardzības zonā. Nu. Mārš Ļeščaus pagājušo sezonu arī aizvadīja hokeja klubu Dīneburg Nignaties. Jā, nu tas attīstības hokeja līgā. Kā zināms, hokeja klubu Dīneburg šī ir pirmā sezona Latvijas līgā, jeb Optimiet hokeja līgā. Nu, pagājušajā sezonā vien 6 spēles aizvadīja hokeja klubu Dīneburg sastāvā, bet spēles spēja izcelties ar 4 punktiem. Sezonu iesākot Vācijas 4. Līgas klubā EC Bad Kissinger. Tagad aizdītos 17 mačos izcēlēs ar 4 rezultīvu tāds punktiem. Nu, redzēsim, vai sezonas turpinājums izies viņam veiksmīgāks. Tagad viņš Dīneburg mēģina veidot uzbrukumu Grigorjevs. Atspēlē apkaļ meties uz vārtiem Kēdes izpildījumā. Vēl viens meties izdodās fantastiskā veidā no sākuma Reinim Petkum glābt savu komandu, bet žēl, nepieskatīti vārtu priekšā atrodas hokeja klubu Dīneburg hokejisti, un rezultāts kļūst 3-1. Kad vēl jāspēlē 10 minūtes, 2 sekundes viņa periodā, redzam vēlreiz atkārtējumā Romānu Kēdes metiens uz vārtiem, un šeit izdodās no sākuma glābt komandu. Nu, nepaveicās šeit Kuļikovam, neradīja ripāru, bet nu, veiksmīgāks vārtu priekšā bija Romāns Kēda, un turpina arī viņš būt viens no rezultīvākajiem hokeja klubu Dīneburg spēlētājiem. Un mazliet ar šo vārdu gūmu
Hockey klubu Dīneborga atveicina iekarsušos Jelgavniekus. Mazāk pat esam minūtēm. Aizvēl pirmā periodā metiens no diezgan tālas distances. Tiek pārbaudīta arī no šādām distancēm Reini Petkus bodrība. Tak jau Popovs lielajā ātrumā aizniedzās pēc rības piespēles uz vārtiem. Šeit šā viņa piespēle tiek pārķerta. Tika adresēta piespēle Julianam Misium. Uz ekrēnos arī Aleksandrs Novikovs. Mazliet pieklus ir Aleksandrs Novikovs. Ļoti labs sezonas sākums viņam izvērtās. Bet, nu, projām turpina būt stabils otrās trešās mājiņas uzbrucējs. Izdodās Dīneborgai bija netiemtien savā aizsardzības zonā. Ātri vien Zemgali iegūst rīpes savā rīcībā. Kultīgums Dīneborgai Filipovs. Neprecīzi piespēlēt Timur Filipovu izpildījumā. Tagad jau arī puse Sebastiens Janda. Tā piespēles priekš, neizdevās no sākuma uztvert piespēli, bet ātri vien Aleksandrs Novikovs. Zem pirmais noraidījums šajā mačā. Turēšana noju uz divām minūtēm tiek noraidīts. Skatīsimies precīzi, kurš Hockey Dīneborga spēlētājs. Un tas ir numur 9 pirmās maijas uzbrucējs Kirils Ilagins. Pagājušajā mačā Hockey klubam Zemgale izdevās realizēt vienu no trīs vairākumiem. Būt arī vienīgos vārds šajā aizdītajā mačā. Skatīsimies, vai ar pirmo piegājienu izdosies viņiem vairākumā pārspēt Jāni Rauhalu. Popovs atspēlē uz labo malu. Sprukts atspēlē apakaļ Popovs. Atspēl starp Popovs Roku vēl viens metiens uz vārtiem. Šeit tika adresēta piespēle Pauļņekam, bet aktīvi jau Rausu Dievitev Kīmovs pret viņu spēlē. Un tagad Hockey klubam Dīneborga izdosies iegūt vērtīgas sekundes spēlēt skaitliskajā mazākumu. Šeit pēc Dievitev Kīmovu metiena rīpā atstās pret laukuma aizsardtīklu. Un ientiec būs pie Reiņa Petkusa sargātiem vārtiem. Barkovskis iemetienā pret Gurbātovu. Arī Popovs. Popovs atspēlē apakaļ Jandam. Mazliet avantūris mēģināja spēlēt Popovs, bet vislabi, kas labi beidzās. Rīpi jau nogādāt Hockey klubu Dīneborga aizsardzības zonā. Tagad Zemgale var nostāties pozicionālā vairākuma izspēlē. Pauļņekovs piespēle uz labo malu. Vēl ir piespēle uz metienu zonu. Norājās šoreiz metiens Pauļņekovs, bet aktīva cīņa turpinās pie Rauhalas sargātajiem vārtiem. Metiens uz vārtiem šoreiz rīpa lido garām. Izdodas Jelgavniekiem rīpu saglabāt. Rīpa Kurbātovs. Aktīvi turpret viņu svēlē Māris Ļeščovs. Nevēdās izmantot spēku tieši Hockey klubu Dīneborga 4. Numurs. Sprukts mazliet kļūdās šeit piespēlē, bet izdodās Gatim Spruktam rīpu saglabāt. Janda atspēlē apakaļ Popovu. Spēcīgs Popovu metiens vārtiem. Izdodās Rauhalam atvairi. Uzbrukums joprojām turpinās. Rīpa nav piespiesta. Izdodās Gatim Spruktam iegūt rīpu. Arī Popovs metiens uz vārtiem tiek bloķēts. Augstai Popovu metiens un izraida Daugavpiliešu ārā rīpa no savas aizsardzības zonas. Bet kamēr Daugavpiliešu mainā šeit jau Pauļņekovs pie zilās līnijas tā dežūrēja. Izdevās viņam ierīdīt arī pretinieka aizsardzības zonā. Jo 20 sekundes Jelgavnieka rīcībā skaitliskajā vairākumā. Dolgošīns piespēlēs priekš pie Oktīstavam. Cīņā pēc rīpas ir Dolgošīns, izdodās Dolgošīnam iegūt rīpu. Un tagad jau Hockey klubs Dīneborga spēlē pilnā sastāvā. Nominālā trešā mājiņa devusies Jelgavniekam laukumā. Berhards Visocis pie Oktīstavs. Šeit meistarīgi izdodās Dolgošīnam rīpu saglabāt pretinieka aizsardzības zonā. Tagad Berhards aktīvi pasīdās rīpu piespēles vārtiem metiens. Izdodās šoreiz Rauhvilam atvairīt mīzumā situāciju savā vārtu priekšā. Bet uzbrukums joprojām turpinās. Tikai tagad Ričards Berhards tiek atbruņots no ribas, bet redzam, kas pats cīnīs par Jelgavnieku 97. Numuru izpildījumā. Turpina viņš cīnīties par ripu un izdodās to saglabāt. Ripa Visockis. Piespēle tālāks priekš. Ļoti labi piespēle bija vārtu priekšā domāt Ričards Berhards izpildījumā. Šeit zonā Vabiščevičs.
Cimnezot, neredzēju kādu no savām komandas vienību, kurš ātrāk parī patradās pretnieka aizsardzības zonā, un iemtiens būs vidzonā tuvāk rēņa pētkus sargātiem vārtiem. Nu, gan aktīvs hokejs ap divu komandu izpildījumā, un tas nolēspēj tā, ka ar to ļoti ātri tiek aizdīta spēle, vēl 6 minūtes 22 sekundes jāspēlē pirmajā periodā. Nomināli 4. Mājiņa Jelgavniekam laukumā. Pirmais pierīpes Goršanovs. Izdodās viņa piespēlēt tālāks priekškur Nīginam. Mīstam situāciju izdodās Reinim Pētkum glābt savu komandu. Vinburgeši sagabā arī pretnieka aizsardzības zonā. Aktīva cīņa pie laukuma akmals. Alēdzāns ietur ripu. Aktīva pret viņu spēlē Dietlevs. Stolbojas. Zem cikātu saspēlējās hokeja klubu Dīneburgs hokejisti. Jelgavnieku aizsardzības zonā. Ja tagad Goršanovam izvēlējās raidīt ripu ārā no savas aizsardzības zonas. Ir Lagins. Atspēlē apakaļ. Labas divas komandas paspējušas arī nomainīties. Ripa Mārtiņš Mežulis. Tāds mēģinās veidot uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Piespēle uz labā malu Krišam Grundmanim. Nu, tā, piespēle Grundmaņa izpildījumā. Ļoti labi izdevās Pavļenko atstāt ripu Kurbātovam. Uzbrukums joprojām turpinās ar ripu Sebastians Janda. Pazaudēja šeit ripu pretnieka aizsardzības zonā. Tagad jau Dineburg pilnā ātrumā dodās uzbrukums pretnieka aizsardzības zonu. Bet šeit noteikumi robežās tiek apturēti. Un tagad jau Pavļenko lieliski iespēja doties uz vārtiem, kur vados metiens uz vārti! Nē, tomēr nav. Gan es, gan spēlētāji mazliet par ātru sapriecājās. Joprojām rezultāts 3-1. Nu, tiešām iztījās 100% vārtu gūšanas, 100% vārtu gūšanas moments. Nu, nākās arī reiz mazliet par ātru sapriecāties. Nu, šī reize nav izņēmums, bet spēle joprojām turpinās rezultāts 3-1. Arī pie Julijāns Mīsjus. Izvēlās Jelgavniekam saglabāt ripu pretnieka aizsardzības zonā. Turp Gats Sprukts cīnās par ripu. Barkovskim izvēlās ripu iegūt. Treķakovs jau aktīvi spēlē pret Julijānu Mīsu. Jelgavnieka ripu saglabā. Dolgošķins metiens uz vārtiem. Un laikam vietā ir tieši Jani Raukala. Arī neveiksmīgs spēles sākums iesākās jaunajam Somu Vārtsangam. Nu, iet minūtēm pirmajā periodā. Nu, redzot, mazliet jau ir paspējis ieiesties spēlē un mazliet drošāk sāca spēlēt. Šeit sekrenos arī viens no vārta autoriem. Nu, un, sim redzot, Dienas Pjauktīstos ir pieprasījis video atkārtojumu iepriekšo epizodi. Nu, skatīsimies, vai pēc šīs epizodes rezultāts tablā mainīsies. Ja. Lai mums būs pa labi Jelgavniekiem, rezultāts kļūs jau 4-1 šajā mačā, bet ja tie vārtnieki gūmums netiks ieskatīs, nu tad likums sakarīgi rezultāts joprojām mums nemainīgs 3-1. Nu, ar vieniem gūtiem vārtiem Valentīns Pjauktīstovs, jo šajā mačā ir izcēlies. Bija tās, kurš guva hokejklubs Zemgales LO otros vārtus. Nu, teiksim tā, nu, ļoti skaists metiens vārtu deviniekā. Un jūsu ekrēnos arī Jāgavas Ledushallē sanākušie līdzstēji. Tiesneši dosies apkaļ uz laukuma. Un vārdu gūmums netiek ieskaitīts. Joprojām rezultāts 3-1. Un iemtiens būs pie Jani Raukalas sargātiem vārtiem. Nomināli 3. Mājiņa Zemgalē laukumā. Pjauktīsto trīnieks. Es ar pāri Popovu Jandu. Izdodās Pjauktīsto vinnēt iemetienu. Arī pa Sebastians Janda. Šeit pār klubu aizvārtiem Čehu leģionārs. Bet vien Zemgalī izdodās arī pārgūt savā īpašumā. Visockis šeit nokļūdījās mazliet piespēlē. Un
Tomēr tiesneši atļauj spēlēt pārtiesnesku spēku paņēmiens Richard Benhardu. Arī pie Aktīstavs. Benhards piespēl uz vārtu priekšmeties uz vārtiem. Aktīva cīņa pie Janir Raukalas sargātiem vārtiem. Un šeit, diemžēl, arī pārstāja pretnieka aizsardzības zona. Tagad būs jāsaka jauns uzbrukums Jelgavniekiem. To arī viņi dara. Papavs izdodas Papavam Gartireisam malu uz brīdi tikt garām Daugavpils aizsargiem. Arī Pancīts. Drip tālāk, tur pirmais pie Rīpas Stolbovais. Izdodas hokeja klubam Dīneburga. Rīpas apgalāt savā pretnieka aizsardzības zonā, bet tagad jau Jelgavnie kļūda vidzonā un atkal hokeja klubam Dīneburga ir iespēja doties uz rukām metiet uz vārti. Bet pirmais noraidījums arī būs Jelgavniekiem šajā mačā. Pagaidām redzam gan Mārtiņš Mežulis, gan Rājas Kurņīgins slido uz noraidīto sūliņu. Skatīsimies, tās būs tiesneša traktējums. Un soda metiens piešķirts uz Viņa Petkus sargātajiem vārtiem atcīmredzot. Nē, tomēr es atvainojos, soda metiens nav piešķirts, bet uzreiz divi noraidījumi. Pirmoreiz hokeja klubam Dīneburga būs iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā un vēl pie tam lielajā skaitliskajā vairākumā 5-3. Tagad Jelgavniekam būs divas minūtes jāiztur šādā formātā. Skatīsimies, vai ja tas izdosies. Nesot aizturētā soda laikā tika nopelnīts vēl viens noraidījums. Un tagad jau Imants Ļeščovs. Rīpu. Atspēlēja Lāginam Ļeščovs. Atspēlēs labo malu. Lāgins. Vēl viens metiens uz vārtiem. Spēcīgs metiens Ļeščovu izpildījumā, bet pakaļ klubs Dīneburga. Rīpu saglabāt. Par turēšanu nu Raidīts Mežulis un Basitē Nūju. Rājus Kurņīgins. Tāds ir tiesneša traktējums. Vēl 2 minūtes 20 sekundes jāspēlē pirmajā periodā. Metiens uz vārtiem. Vārtu stabs šoreiz glābi Jelgavniekus. Bet joprojām Hokelu un Dīneburgi izdodas arī saglabāt pretnieku aizsardzības zonā. Elāgins atspēlē apakaļ uz vidu. Ir šo metiens uz vārtiem. Arī šoreiz Jelgavnieku demonstrē meistarību aizsardzībā. Vēl viens spēcīgs metiens Dīneburgas izpildījumā. Ļeščovs vēl viens metiens un izdodas Reinim Petkum ar veiklu cimta kustību glābt savu komandu un izpelnās aplausu un ovācijas no Jelgavas Ledushalē sanākušajiem līdzjutējiem. Iepriekšējā spēlē nācās viņam iesaistīties jau pirmajā periodā, kad neveiksmīgs spēles sākums sanāca Rihardam Cimermanim. Pēc rezultātu 0-2 tika nomainīts un kā paredzēt šo maču, viņš Reinis Petkus sāka Jelgavnieku vārtos. Un pagaidām gan atzīstamu sniegumu demonstrēja. Jelgavnieku 45. Numurs. No 48 sekundes hokeja klubu Dīneburga rīcībā, lai mēģinātu realizēt skaitlisko vairākumu. Jo laukumā ir gads sprūk trīnieks ar aizsargiem Kovīrinu Dolgoškinu. Metiens uz vārtiem. Un, vēlreiz savus vārtsargu refleksus demonstrē Reinis Petkus. Iemetiens būs pie viņa sargātiem vārtiem. Un šeit atkārtojumā atspēles starp Jākauļēvu un vienu no brāļiem Ļeščoviem. Izdodas zemgalē vinēt iemetienu savā aizsardzības zonā. Bet uzrakums joprojām turpinās. Ļeščovs atspēlē apakaļ. Bīstam situāciju vārtu priekšā, bet izdodas kopīgiem spēkiem Jelgavniekiem glābt komandu no otrā vārtu zaudējuma šajā mačā. Bērkārs izraida ripu no savas aizsardzības zonas. Un otrā tempā vēl divā komandā spēlē. Teicu, sāksies jau pēdējā minūte pirmajā periodā. Jevdokīmovs atspēlē Barkovskim. Īstam situācija. Nu, šeit spēlētājs slīdas. Reinim Petkum nācās glābt savu komandu.
Nu, tuvošos arī pus saviem vārtiem. Izdodas Ļišov nomanīt metiens uz vārtiem. Nu, vairāk metienu Ļišov izpildījumā. Gan aktīvs ir šis Jelgavnieku bijušais spēlētājs. Nu, tiesniš ir apturējuši spēli un pēc atzinās sadursmēja cietis Vansovs Barkovskis. Un cerams, ka nekas nopietnas. Pagaidām joprojām uz ledus atrodas hokeja kluba Dinaburga, viens no kapteiņa asistentiem. Viņš vēl šeit atkārtē man, nu. Ieraudzīsim. Un jā, šeit diemžēl iznāks no savu komandas spēlētāja ciest. Nu, diezgan neveiksmīgi ripa trāpīja Lācām Barkovskim, bet aplausu pavadīts un komandas biedra atbalstīts pamet laukumu. Nu, cerēsim, ka maču varēs turpināt. Nu, pēc šīs epizodes mazliet domīgs ir hokeja kluba Dinaburga galvenais treneris Arturs Rimuncovs. Latvijas hokeja zinātājiem liekas komentārs šis vārds uzvārds neprasa. Ilgadējs Latvijas izlases spēlētājs piedalījies gan Ārākos pasaules čempionātos, gan arī olimpiskajās spēlēs. Redzam, es vēl aktīvā spēlētāja karjeras beigām ir izlēmis mēģināt sev pieteikt trenera amatā. Zoncīts gaidrība tālāk pretinieku aizsardzības zonā. Aktīvi par īpa cīnās gan Olgočkins, gan Grigorjevs. 2 cīvi par īpu Jelgavnieku aizsardzības zonā. Pēdējais Grigorjeva metiens. Un 2 sekundes pirms perioda beigām atskan tiesnešu signāls. Un ietiens būs pie Rēņa Pētkus sargātiem vārtiem. Ietienā Grigorjevs pret Kurbātavu. Skatīsimies, kurš būs pārāk šajā dūlī. Un ar šo ietienu arī noslēdzies ir pirmais periods. Nu, gan rezultīvs hokejs. Mums ir sagaidījis pirmajā periodā. Nu, krieti labāk ir veicies mainiekiem, kā jau jūs paši to redzat. Un 3-1 pēc pirmā perioda pārtraukumā varēsiet redzēt labākos moments no iepriekšējiem aizdītiem Optimate Hockey League spēlēm ar jums tiekamies pēc pārtraukuma. Esam apkaļ tiešraidē no Jelgavas Ledushalas, kur pēc pirmā aizdītā perioda krieti veiksmīgāk izrādījušies ir mainieki. Pat 3-0 bija vadībā hockey klubs Zemgalelu, bet, kā redzat, arī pēc spēles gaitas viens vārds tomēr viesiem ir izdevies atgūt. Atgani vārdu guvēja, pirmos vārds. Zemgalē izdevās gūt Gatīvs Bruknam no Julijāna Mīsus un Augstai Popova piespēlēm. Pēc tam rezultīvi Jelgavnieku kapteins Valentīns Pjauktīstavs. Un redzam, 3 spēlētāji šajā mačā pirmajā periodā jau ir nopelnījuši gan vienu vārtu guvumu, gan vienu rezultīvu piespēli. Tie ir Gatīvs Bruks, Julijāns Mīsus un Augstais Popovs. Augstais Popovs tieši trešo gūto vārtu autors. Un tagad jau rezultīvākais hokeja kluba Dinaburga spēlētājs Romāns Keda samazināja rezultātu starpību līdz 2 vārtiem. Un, protams, kad tik vēl aktīvs hokejs mūs sagaida 2. Periodā. Tagad jau Kurbātavs pret Elāgi ir devušies centra iemtienā. Un ar šo iemtienu atsāks 2. Periods, izdod Zemgalē vinnēt iemtienu. Tīcīņi par īpu viduszonā. Spēle tiek apturētas brīdi. Pasamies statistikas rādītājs pēc pirmā perioda. Mazliet dīvaini neliktos tieši. Vairāk mētiņas ir izdarījuši hokeja kluba Dinaburga. 15 mētiņas Reina Pētku sargātiem vārtiem. Un 12 mētiņa Jelgavnieku izpildījumā uz Janīra Rauhalas sargātiem vārtiem. Bet nu, redzam šoreiz kvalitāti par kvantitāti. Tā varētu nosaukt šo statistikas rādītāju. Divi aktīvi cīņi par ripu aiz Reņa Pētkus sargātiem vārtiem. Izdodās hokeja kluba Dinaburga noturēt ripu pretinieku aizsardzības zonā. Babis Ševs rūdās pretinieku aizsardzības zonā. Un
viņam Jakovļevam izdodas iegūt tripu. Filipovs stāv piespēles priekšā, neizdodas šoreiz Kirilam Ilāginam uzvērt tripu. Josebastians Janda stāv piespēles priekšu. Pavlenko metiens uz vārtiem izdodas Raukalam atvairīt šo metienu, bet Sīgarī joprojām turpinās. Alēdzāns mēģināja izveidot ripārā, metiens uz vārtiem. Šis gads sprukts metiens tiek atvairīts. Nu, gads sprukts. Liekas komentāri šoreiz neprasa. Turpina savu uzņemto kursu. Spēles jau pievinēja aizīties divos šīs zonas tikšanās mačos. Gads sprukts rēķinā 5 gūti vārdi, 2 rezultīvas piespēles. Nu, pēc pirmā perioda jau šis statistikas rādītājs ir pacēlies uz 6 gūtiem vārtiem. Un... Nemaldos... Jā, 6 gūti vārdi, 3 rezultīvas piespēles savstarpējos tikšanās mačos. Zemgale joprojām mēģina veidot uzbrukumu pretnieka aizsardzības zonā. Izdodas gūt tik pie ripas. Novikovs piespēle vārdu priekšā metiens uz vārtiem un... Tam jau pieminētais Gats sprukts atkal aktīvi dežūrē Jelgavnieka rindās. Nu, pieminēja arī gan labākais vārdu guvējs, gan piespēlētais pirms šī mača. Zemgales jau lūra rindās, redzam, meitiens tieši vecmeistara Jura Reps stilā no Celīša. Šoreiz neizdevās pārspēt somu vārsargu. Tagad jau jāveido uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Arī sprukts dara, pats Pietru Ripu. Pagadam ar uzbrukumu nesteidzās Jelgavnieki. Ja tagad tālu piespēles kreiso malu, tur jau lielā ātrumā. Jūlijās mīs izdodas pēc Ripas, bet pirmais pēc Ripas ir Imants Ļaščovs. Izdodas Daugavpiliešiem iegūt Ripu. Ātri vien ar aktīvu spēli. Jelgavnieki mēģina šo spēles manieru laust. Ripu Ļaščovs. Tāl piespēles priekšu neizdodas Treķikovam pēc Rīpas aizsniegties. Un fiksēts pārmetiens ievietiens būs pie Raukalas sargātiem vārtiem. Sekrēnās arī ārķim Treķikovs. Hokeja klubu Dinaburgu 17. Numurs. Šim aizdītījos mačos izcēlēs 3 vārtiem 1 rezultīvu piespēli. Izdodas Fjauk Tīstavam. Nē, tiem pretnieku aizsardzīs zonā. Ripa Berhards metiens uz vārtiem. Izdodas Rauklam tik galā arī ar šo metienu. Tagad jau ātri vien Jevda Kīmavs uzbrukumu smailē tieši uz Zemgales LLU sargātiem vārtiem. Vairāku Zemgales vēl tā ielenkumā atradās, bet tagad neizdodas vienkārši Lietuviešu leģionāram. Es atvainojos, tas ir 15. Numurs. Ja, tā arī ir Kostas Gusevs, vienīgais lietuviešu leģionārs hokeja klubu Dinaburga rindās. Ievietiens būs vidus zonā tuvāk Jānis Rauhals sargātiem vārtiem. Nomināli 4. maiņa Zemgalē devusies laukumā. To laiku nomināli 3. maiņa tieši hokeja klubam Dinaburga Grigorjevs. Izraida arī pārā no savas aizsardzības zonas. Vēl viens pārmetiens. Kā to cīmtiens būs pie Raukalas sargātējiem vārtiem. Jūs ekrānos arī viens no šīs dienas vārtu guvējiem. Hokeja klubs Zemgales LLU krapteņa asistents Aleksejs Popovs. Viņam šis mačs krietni neiksmīgs ir izvērties. Jā, pirms tam pieminēju kopā ar Gats Sprukt un Julianu Misiju. Tiem trīvišiem spēlētēm pirmajā periodā ir izdevies nopelnīt gan rezultīvu piespēli, gan arī pašiem rezultīvu mest. Jūlijanam mīsim tiesa divas piespēles. Tā mums rūktam un augstiem popām pa vārdu gūmam un piespēlei. Jo Kostas Gusevas lielā ātrumā dodas pretnieku aizsardzības zonu, izdodas viņu apvadīt pretspēlētājs, pats arī Pietu Ripu. Mēģina to atspēlēt apkārt Grigorjevam, bet tik viegli viņam tas neizdodas. Tur jau Jelgavnieka ielankumā atrodas abi divi Daugavpiliešu spēlētāji. Jau pirmais perības būs Dietlevs. Redzam, aktīvi turpinīšu cīnīties pret Oskaru Ancīti.
spēle noteikuma robežos. Grudmans tā piespēles priekš Kurnīginam. Kurnīgins meties uz vārtiem. Reiz Kurnīgina mēs tā arī pa vidu garām Rauhols sargātiem vārtiem. Grigorjevs mēģināja apvadīt savu pretspēlētāju uz zilās līnijas tiesiņam. Tikai daļai tas izdevās. Nav arī pat atkal jādalnieku rīcībā. Dogušins tā piespēles priekšu. Piespēle tiek pārtvērta vidu zonā. Jo Kirils Lāgins var veidot uzbrukumu, metiens uz vārtiem. Pagalām, neeksīs metiens Lāgina izpildījumā, arī plido garām. Viņa petku sargātajiem vārtiem, bet izdodās Dīneburgai ripu saglabāt. Filipovs metiens uz vārtiem, arī ar šo metienu. Jelgavnieku vārtu vīrs tiek galā. Un tagad jau Jelgavnieku var veidot uzbrukumu. Tas arī viņa izdodās Kuļikovs. Pārspiet arī pārspēles vidu, metiens uz vārtiem. Masumi pie Rauhala sargātajiem vārtiem, jo divcīņā iesaistījies ir Hokeja kluba Dīneburga kapteins Mārtiņš Jakovļevs pret Aleksandru Kovīrinu. Zem atkārtojumā izdevās man vēl pirmajai maiņai veidot uzbrukumu. Šeit nezinu, labi iespēja bija Aleksandru Kovīrinam uzvēlēja komandai ceturtos vārds šajā mačā. Nu, pagaidām viņam tas neizdodās, bet tiem tiens būs pie Janni Rauhals sargātajiem vārtiem. Nomināli pirmā maiņa devusies hokeja kluba Zemgalelu. Saucamais Kurbāto trīnieks. Kā jau pieminēja pirms mača, pirmā reize šajā sezonā. Pirmā maiņa veido tikai krievu spēlētāji. Kurbātos Pavļenko un Kuļikovs aizsaka pāri Kavīri Dolgoškinu. Lišķovs mēģina veidot uzbrukumu pieteiktu vārtiem Mārļu šo metienš. Reiz arī piesprūst pie vienu no Zemgales spēlētājiem. Aktīva cīja pie laukuma apmalas ap divu komandu izpildījumā. Redzam, nepiekāpīgs hokejs ap divu komandu izpildījumā. Arī krietni vētraini Jelgavniekiem izdevās spēles sākums. Izvirzīties vadībā pat ar 3-0. Redzam, mazliet pagaidām pieklusoši ir mainieki. Nu, šeit tāda, nezinu, bīstama saspēle savā starpā pie Reiņa Petku sargātajiem vārtiem. Kovīrins raida arī tālāk vērtnīgas zonā, bet žāl arī pieaudu aizsargu tīklā un ientiens būs vienmākais vidus zonā. Tā arī ir. Ientienā Oskars Ancīs pret Jācis Brūktu. Paskatāmies ientienu procentu abām divām komandām. Nu, sezonā kopsumā Jelgavnieki ientienas ir vienējuši ar 51% rezultātu, kamēr Hokeja kluba Dīneburga šis skaidrs ir mazāk 45%, tagad jau Kostiņš uz sevis atspēlē apkaļ Ancītim. Ancīšu metiens tiek loķēts, joprojām arī pa Dīneburgu Grigorjevs. Viņa metiens pagalā neveiksīgs vēl viens metiens uz vārtiem. Kostiņš uz sevis izdarīja šo metienu. Arī pie šī metiena Dīneburga izdodas arī saglabāt pretinieku aizsardzības zonā un turpināt uzbrukumu. Šeit tālkūp viens no Daugavpils spēlētājiem, tas ir Oskars Ancīts. Mazliet par stipru šeit piespēle. Julijānu visus izpildījumu neizdevās Aleksandram Novakovam pēc ripas aizsniegties, un ientiens būs pie Reiņa Petkusa sargātiem vārtiem. Nomināli otrā maiņa Jelgavniekiem laukumā. Bet Lāgina piecinieku. Izdodās Jelgavniekiem līdz ripā no savas aizsardzības zonas. Viņi pārcēja laukumu, ientiens būs vidus zonā, tuvāk Reiņa Petkusa sargātajiem vārtiem. Jūs iekrēnos arī Valentīns Piektīstos. Zegals vēl lūk kapteins, gan arī es ar šīs dienas vārtu guvējiem. 13 minūtes 59 sekundes abām divām komandām ir jāizved otrajā periodā. Ja tagad izdodās Hokeja kluba Dīneburga vinnēt ievadienu. Filipovs tālu piespēle uz labā malu. Tur pirmais pie ripas ir Leidzāns. Leidzāns atspēlē tālāk uz aizvārtu.
šeit jau labi Ševiča aktīvi iesaistās cīņā par ripu un izdodās Jelgavniekiem ripu iegūt. Jumetiens uz vārtiem Visocki izpildījumā un labs metiens Asam Visocki izpildījumā pēc Richarda Berhardta piespēles. Kā jau pieminēja, arī trešā maiņa šajā spēlē ir atzīmējusies tieši ar īsto vārtu gūmu. Un nomināli Jelgavnieki ceturtā maiņa ir devusies laukumā. Tienā Barkovs pret Kurnīginu. Izdodās Kurnīginam vīnēti iemtienu ar ripu Popovs. Popovs atspēlē apakaļ Stolbovojums. Stolbovojums atspēlē ripu tālāk uz malu Kurnīginu. Bet tagad jau izdodās Hockey Club un Dīdenburga ripu pārtvert un ātrā slīdumā doties spretnieku aizsardzības zonu. Bet tur aktīva aizsardzībā nospēlē Krišs Grundmunds, kā rezultātā Stolbovojums var veidot uzbrukumu. Bet tieši ar piespēles Stolbovojums kļūdās un jau Barkovskis. Mēģina veidot Hockey Club Dīdenburga uzbrukumu. Ripu Stolbovojums iegūst ripu savā aizsardzības zonā. Spēlē augsts priekš, Grundmaņa izpildījumā Popovs. Tikai tagad Ļešķovam izdodās iegūt ripu savā aizsardzības zonā. Spēlē noteikumu robežos un spēku paņēmies pret Barkovski. Jā, galvenieki izpildēja metiens uz vārtiem. No šo metienu galvā tiek Spekos un kārtīgi esmu šajā mačā. Zem, Krišs Grundmanis ar augstai Popovu uzņēmušies ārsarga, tā, aizsarga lopu, nu, ne tikai pēc pozīcijas, bet arī pēc tāpēc aizsargāšanās metodas, ap divi aizsarga aizsargā savu ārsargu. Arī pats Krišs Grundmanis. Savulaik spēlējis tādās vienībās gan kā Hockey Club Kurbats, gan kā Hockey Clubs Prizma. Jā, vairākas sezonas aizvada tieši Hockey Clubs Zemgales vēl Lūrīnās bijis arī pirms tam kapteiņs. Nu, viens no maču galvenajiem tiesnešiem devies pie Hockey Club Dīdenburga komandas soliņa. Neskaidrot pāris lietas, pagaidām nav zināms tieši par ko. Uzmā diskusijas starp Ivanu Kokinu un Kīntu Zviedrīti, bet nu. Nu, redzam, arī iemesli kādēļ. Tādēļ notikās apsarīde Jelgavniekiem otrā iespēja šajā mačā spēlēt skaitliskajā vairākumā. Norādīto soliņu devies ir Māris Ļišovs. Mazliet palaid garām šo epizodu, bet spēle joprojām turpinās. Nu, tagad izdosies laikam Jelgavniekiem atsākties kāds kā vairākumu izspēlē, bet tur jau aktīvi pret viņiem cīnās Daugavpils un izdodās Hockey Club Dīdenburga raidīt ripu ārā no savas aizsardzības zonas. Tagad jau Jelgavniekiem būs jāsāk uzbrukums. Mazliet pat tālu ripu palaiž Valentīns Fjauktīstovs un ripu jau pie Normunda Bibāna. Būs vietīgs sekundes spēles kāds kā mazākumā ies no Daugavpils. Tad ar sociem ir iespēja sākt uzbrukumu no savas aizvērts, atdot viņš ripu apakaļ Nolguškinam. Lūškins piespēles vidu neizvadās Gartiem spruktam ripu uztver. Tad jau Kostis Kusevas izrēda ripu ārā no laukuma un iemtiens uz vidu zonā tuvāk Jānei Raukals sargātiem vārtiem. Nu, vienīgais Hockey Club Dīdenburga leģionārs Kostis Kusevas. Vienīgais lietuviešu leģionārs Kostis Kusevas Hockey Club Dīdenburga grindās. Nu jā, galvenieki rindās arī ir viens lietuviešu leģionārs, Egidijus Binkuls, bet nu, tiesa vairākas spēles jau ir paucies ārpus sastāvu. Ripa Janda. Atspēlē Popovam aiz vārtiem. Tur jau aktīvi gan Jevdokīmovs, gan Alenzāns dežūrē pie Reņa Petku sargātajā vārtiem. Nu, tagad izdosies jau galvenieki nostēties skatās kā vairākumu izspēlēt.
Kur Bāto metiens do garām Raukalas sargātiem vārtiem un arī tagad izdodas hokeja kluba Dinamburga izraidīt arī pārā. No saisais ir Zams, tur jau Treķikovs aktīvi dežurēja pretnieka aizsardzības zonā. Pavļenko izdodas iegūt viņiem ripu. Jo Popovs viņi veidot uzbrukumu, izdodas Popovam nosādies pretnieka aizsardzības zonā. Ties uz īsu brīdi, tagad jau labi iespēja Lāginam bija divties priekš, bet tur aptur viņu Jelgavnieku un atvien spēlējot. Hokeja kluba Dinamburga ir izdevies izsies otro skaitlisko mazākumu šajā mačā. Pagaidām abām divām komandām pa diviem noraidījumiem. Mētiens uz reņpeku sargātiem vārtiem, kuru diezgan viegli tiek galā. Pīmāns Lišķovs. Nāc vēl apakaļ uz labo malu Jakovļevam. Jakovļevs mēģinētu uzspēlēt tālāk, bet jo kļūdās vidus zonā Mārtiņš Mežuls un ātri vien Labišķevam izdodās pieslēgties uzrukumam un arī šo ripu galā tiek Reinis Petkus. Jūs tā jau pieminētais Imants Lišķovs jūs ekrānos. Redzam atkārtojumā izdevās viņam mētējs no kreisās malas, bet ļoti labi arī šo mētienu redzēja tieši Reinis Petkus. Gan daudz darba viņam arī pirmajā periodā bija atgadina tieši 15 mētienu uz viņu sargātajiem vārtiem. Nu 14 augstasnīgi Reinis ticis galā. Popovs. Atspēl apakaļ, tur jau gandrīz nokļūdījās aiz saviem vārtiem. Jā, valdās tas bija Krīšs Grūnmanis. Arī pa Dietlavs izdodās Dietlavam atspēlēt uz gribu Stolbovojam, bet Stolbovojas vēl ir tās, kurš kļūdās aizsardzības zonā. Vēl viens mētiens uz Reiņa Petkus sargātiem vārtiem. Arī ar šo mētienu izdodās Jelgavnieku ārtvīram tik galā, un dievtiens būs tieši pie viņa sargātajiem vārtiem. Skatāmies atkārtojumā. Markovs diezgan ātrā slidojumā apslidoja Jelgavnieku 55. Numuru iepavu. Man šādu kļūdu varēja beigties jums ar vārdu zaudēm, bet nu, viss labi, kas labi beidzās. Dievtienā Kurbātovs. Izdodās viņam uzreiz vienēt iemtiem, bet ripa nonāk pie Jelgavniekiem. Tagad jau Dolgoškins mēģina veidot uzrakumu. Saspēles starp Kovīri, Dolgoškinu un Puļku. Pavļenko tāl piespēles priekšu Kovīrinam. Tad pirmais pie ripas ir Normans Vībāns. Jelgavs Vībānam ripas saglabāt. Priekni aktivizējušies arī ir Jelgavas Lezgālē sanākušai līdzstei. Gan ar bungu palīdzību, gan arī ar savu pāles palīdzību tiek uzmudināt komandu, un šeit zona. Nu, Pavļenko neredzēja tiesnešu pacelto runu, ka rezultātā fiksēt zonu. Iemtiens būs viņš lākuma vidus zonā. Tas arī hokeja kluba Dinamburga sestais numurs. Renāts Vabišķevs izvedās zemgalē vinnēt iemtienu. Albies vēl spriekš Jandam. Šeit ar pārk paņēmienu Sebastiens Jandam pie zilās līnijas tiek apturēts. Ar rezultātā Dinamburga iegūst tripu. Var veidot uzbrukumu. Alēdzāns izraida arī pārā no savas aizsardzības zonas. Šeit kļūdās diezgan rūpas Sebastiens Janda. Izdodās kopīgiem spēkiem zemgalē brieks novērst. Tagad jau Janda dodas uzbrukumā piespēles vārtiem. Šeit pēdējā brīdī acīgi pieslēdzās hokeja kluba Dinamburga aizsargu. Tagad jau ir Lagins. Labišķevam piespēlē uz kreiso malu. Šo mētiens ādars ātri nesasniedz. Vēl viens mētiens uz vārtiem. Arī šoreiz izdodas Reinim Petkum tik galā ar šo mētienu. Diezgan bīstams mētiens. Jelgavnieku sargātiem vārtiem arī pa sprukts. Izdodas ar mājkustību apmānīt savu pretspēlētāju. Jau Jojāns Mīsjos. Atspēlē apkārt sprukts. Sprukts Novikovs dodas uz vārtiem. Redzam, liela burs bija vārtu priekšā. Bet otrā reize pēc kārtas meistarīgi izdodas hokeja kluba Dinamburga novērst briesmas pie saviem vārtiem. Jau hokeja kluba Dinamburga nostājušies uz brīdi pretnieka aizsardzības zonā.
Paši arī Ripu izreiz tālāk uz otru laukumu pusē. Ripu Imants Ļišķovs. Redzam, viens no tehniskākajiem hokeja kluba Dīneborga aizsargiem. Bez problēmām iepretnieka aizsardzības zonu. Šeit spēle noteikuma robežos. Tiesneši atļauj spēlēt. Aktīvs īpa Ripu. Pie laukuma apvalsts. Nomināli trešā maiņa Jelgavniekiem devusies laukumā. Ļešķovs tieši 7 minūtes vēl palikušās līdz otrā perioda beigām. Ripa Māris Ļešķovs. Mēties uz vārtiem izdodās pēc kumtīgi galā ar šo metienu, bet diemžēl ar otro metienu Jelgavnieku vārtu vīram tik galā neizdodās. Un nu jau hokeja klubs Dīneborga. Atgriežu intrikšajā mačā, samazinot rezultātu starpību līdz minimumam, rezultāts 3-2. Par no jāspēlē 6 minūtes 52 sekundes, nu pēc ļoti aktīva sākuma redzama atkārtojumā izdodas Reņi Pētkuma tik galā ar pirmo metienu, bet pēc atlaikošās Rīpas ar to pusi otras vārds savai komandai gūst šī Hokeja kluba Dīneborga 17. Numurs Ārķems Treķakovs un izdodās Hokeja kluba Dīneborga pietuvoties Jelgavniekiem. Rezultāts 3-2. Arī Oskars Ancīts. Nu, lai arī maču sākums lika domāt par to, ka Jelgavnieki ir uz viņu. Pagaidām redzam, ka otrajā periodā pagaidām vienīgo vārdu gūmu izcēlušies ir Hokeja kluba Dīneborgs. Hokeja kluba Dīneborga. Un... Šis mačs nu, viegli pastāgi Jelgavniekiem šajā mačā nav gaidām. To jau mēs redzējām arī iepriekšējā spēlē. Nu, aktīva cīņa Jelgavnieku izpildījumā un stobovojas. Tad kļūdās savā aizsardzības zonā, neizdodas Jelgavniekiem raidīt ripu ārā. Mēs pie ripas Grundmantas izdodas stobovojam ripu iegūt. Arī kur Nīgins atspēlē apakaļ Popovam. Abas divas komandas paspēja arī nomainīties, un Alexis Popovs būs tieši tas, kurš iesāk uzbrukumu. Piespēl tālāks priekšu Kurbātavam, un Kurbātavs ar neērto pusi mēģināja pārspēt Jāni Rākumu. Šoreiz iekas neizdodas, un mētiens būs pie Hokeja kluba Dīneborgas sargātajiem vārciem. Redzam atkārtojumā. Nu, redzam, mēģināja nodemonstrēt individuālo meistarību Iegors Kurbātavs. Sākums izdevās labi, bet nu, pietrūkuma mazliet noslēgums. Iekajā Kurbātavs pret Elāginu. Meties uz vārtiem Pauļenko. Ļoti labi iespēja bija pārspēt Jāni Rāho, bet nu, galva vārdu saka Somu vārtsargs. Un ieties būs tieši pie viņa sargātiem vārtiem. Tad mēs atkārtojumā izdevās Atomam vienēt iemetienu. Un pats Pauļenko uzņēmās iniciatīvu, mēģināja pārspēt savu vārtsargu. Zemgalē ripas saglabāt. Jo Filipovs tālu piespēles priekšu bīstam situācija ir izdēties Zemgales vārtiem, mēģināties vārtiem. Fantastiskā veidā Reinim Pētkuma izdodās glābt savu komandu. Tad jau palikušās 5 minūtes 27 sekundes. Nu šeit Kirilam Ilāginam bija ļoti laba izdevība izlīdzināt rezultātu. Nu, skatāmies atkārtojumā ļoti laba Timur Filipovs piespēle uz priekšu. Nu, ne ar to pusi. Mēģināja Lāgins pārspēt Reinim Pētkumu, bet nu, liela traka nē. Pašās beigās saka Jelgavnieku vārtu ir sievtienis tieši pie viņa sargātiem vārtiem. Izdodas Jelgavniekiem vienēt iemtienu, bet uzmanu šeit Julians Mīsus jau devies pretnieku vārtiem. Neizdevās Jandam uzsvērt šo piespēli. Sprūks aktīvi turpina cīnīties par ripu. Izdodās pieslēgties uzbrukumu, sprukts iegūst ripu, piespēl uz zilo līniju, Popovs meties uz vārtiem. Šeit Alksandrs Novakovs mēģināja ripu pielgot, šoreiz nesakmīgi, bet Jelgavnieku uzbrukumu turpina. Ripu joprojām Alksandrs Novakovs, pats pietur ripu. Tad kādu no saviem partneriem atspēlē apakaļ Jandam. Jandam piespēl tālāks priekš spruktam, spruktam neizdodās ripu uzvērt. Un tikai tagad ripu atstāja hokeja kluba Dīneborga aizsardzības zonu, bet no cimrēdzās fiksēts pārmetiens. Ietiec būs pie Rāfos sargātiem vārtiem. Mums ekrānās arī Hokeja kluba Dīneborga
13. Numurs, tas ir Rolands Alaidzāns. Un tieši Hokeja kluba Dinburgu otrā vārdgūmā Māris Ļeščovs izcēlējis ar rezultīvu piespēli Artjoma Tretjakova vārdgūmā. 4-42 vēl jāspēlē Jelgavnikam un arī pārstāja laukuma iemetiens būs viduszonā. Sēdējās arī Timurs Piļīpos, pāris moments apkaļ ļoti labi piespēle viņam izdevās tieši Kirilam Elāginam. Dodās Hokeja kluba Dinburgu vinnēt iemetienu. Pirmais pierīpis Guršanovs adresē tālāk piespēle Visockim, bet tur jau Visockis sagaida viens no Hokeja kluba Dinburgu spēlētājiem. Nu, izdodās Jelgavniekiem raidīt Rīpu ārā no savas aizsardzības zonas, bet redzam, spēle tiek apturēta. Mums ir vienos arī Artjoms Tretjakovs. Nu, vienīgajam izdevies otrajā periodā gūt vārtus. Ietienā Barkovskis pret Kurnīginu. Daudz kad vēl viens tiešs signāls. Sagos atkārtots iemetiens. Iespējams, pasteidzās kāds no spēlētājiem. Projām tiem pēc kārtas izdādās Hokeja kluba Dinburgu vinnēt. Arī Popovs piespēle tālāks priekš Stolbovojam. Stolbovojam neizdādās arī pustē. Tagad jau bīstam situāciju var izdēties. Un Hokeja klubs Dinburga šo kļūdu sūda Jelgavnieks un panāk 3-3. Nu, tāda augsta duša Jelgavniekiem otrajā periodā. Pēc fantastiskas sākuma Jelgavnieki ir mazliet nomtuši tempus un to izmanto Hokeja klubs Dinburgs. Nu, tā rūpi kļūda Krīša Grūnmaņa izpildījumā. Neizdevās viņam aizsniegties pēc rīpas. Un atsīkāk šajā epizodē ir Ralfs Jevdokīnovs, panākot 3-3. Nu, no sākuma spēles sākumā Jelgavniekam izdevās 3 vārdus gūt. Un tagad jau 3 vārdus atspēlēt. Izdodās Hokeja klubs Dinburgs atgriežot Intrigu spēlē un izlīdzinot Svarkaus šajā mačā. Nu, pieļauju, ka Jelgavnieku galvenajiem trenerim pēc šī perioda būs sākām saviem padotējiem. Izdodās Pavļenko pārtvērt piespēlu un metiens uz vārtiem. Un tagad arī pārstāja laukumu. Nu, izdevies Hokeja klubam Dinburga pagriez spēle. Pasim 80 grādiem otrajā periodā. Jau nomināli pirmās mājas abām divām komandām devušies laukumā. Dinburgā Elāgina vietnējums pret Zemgaliešu Urbātavu mājiņu. Daugošiņas piespēles priekšu. Ripko Vīrins. Urbātavs piespēles kreiso malu Daugošiņam. Izdodās saspēlēties savā starpā Jelgavniekiem, bet mazam šeit tādus nepārprotams signālus Kovīrina virzienā sūta Aleksandrs Pavļenko. Tāda brīvs viņš atradās pretnieka aizsardzības zonā. Izdodās sprūktam vinnēt iemetienu ar Ripu Ņanda. Rīpa tālāk pētnieka aizsardzības zonā. Tagad izdodās Hokeja kluba Dinburga izraidīt ripārā no savas aizsardzības zonas. Janda tālu piespēles priekšu Misium. Misium neizdodās apstrādāt šo Sebastiana Janda piespēles. Tagad jau ir Lagins. Viņai doties priekšu Popovs. Šeit uz brīdi arī pazaudēja savā aizsardzības zonā Rīpa Jelgavnieku, bet tagad jau Rīpa Jelgavnieku Aleksei Popovu. Nu, tur iet mobilizējušies ir Hokeja kluba Dinburga pēc šiem diviem gūtajiem vārtiem. Pagaidām nedomā no sagriezinies. Un tagad jau trešais noraidījums šajā mačā būs Hokeja kluba Dinburga. Par klupināšanu
Nāks izdoties kādam no Hockey Kluba Dīneburgas spēlētājiem. Un šoreiz tas ir Kirils Elāgins. Daugavpiliešu 9. Numurs. Nu, iespējams, šis vairākums Jelgavniekiem būs kā svaiga gaisa malks otrajā periodā. Nu, pagaidām pagalam neveiksmīgs viņiem izvieties ir tieši otrais periods. Nu, skatīsimies, vai ar trešo piegājienu Jelgavniekiem izdosies realizēt skaitlisko vairākumu. Sprukts jūs arī pats spēlē to tālāk, kur Batam piespēles vārtiem. Šeit bīstama situācija izveidoja gan Kurbātovs ar Pavļenko. Un Jelgavniekiem grib izdodas saglabāt Popovs. Nāspēlē tālāk. Redzam ar četriem uzbrucējiem darboja. Mēs atvienies tur trīs uzbrucējiem. Sebastians Jānda nostājies. Otrais aizsargs ir vārtu vidū. Izdodas Jelgavniekiem joprojām grib saglabāt. Ripu sprukts. Pats pietur Ripu. Nekaut kādu no saviem pārtaviem. Bīstama situācija un... Šeit Iegors Kurbātovs pēc pagrieziena mēnē pārspēt vārsaru, bet, nu, atsimredzot, epizode beidzās tā, ne tā, kā viņš gaidīja. Man zem atkārtojumā izdevās pēc pagrieziena Ripu joprojām sagumāt, bet krietni uzhauz griestēm būs to Ripa un iemetiens būs vidzonā. Izdodās apjaukt īstenam vinnēt iemetienu. Un, Jūs brīdi Ripa pazaudē. Tur cīņēp arī pievējais aizsās Reinis Petkus, Ripa Dolguškins. Atspēl apkaļ vēl mazliet vairāk par minūti Jelgavnieka rīcībā, lai mēģinātu realizēt skaitlisko vairākumu. Pavīri stāv piespēles priekšu. Neizdodās Jelgavniekiem sabāt Ripa vairākumu izspēlē. Tagad jau kārtējā reizi jāsāk uzbrukums no savas aizsardzības zonas. To arī Jelgavnieka dara. Pievaktīs tavs pārslo pārsīlēja līnija. Ripa saglabāt Dolguškins. Tās vēl apakaļ Pievaktīstamam. Nu, nominālu trešā maiņa. Vairākumu izspēlē Jelgavniekiem. Dolguškins spēcīgs pieties uz vārtiem un vārti! Izdodās Daņilam Dolguškinam gūt pirmos vārtus šajā mačā un arī pirmo reizi Jelgavnieki realizēja skaitlisko vairākumu aizdītajos divos periodus un mazliet atkal Svarkaus pa labu nosver savai komandai Daņils Dolguškins 4-3 pēc šīs pēcīgā metiena. Nu jāsās, tas būs piespēļu autori šajā vārtu gūmā. Nu, Daņils Dolguškins dod Jelgavniekiem to, kas viņiem visvairāk bija nepieciešams. Nu, spēcīgs metiens Jelgavnieku otrā numura izpildījumā. Un redzam jau, atkal ir atgūta vadība šajā mačā. Nu, pagaidām apmandījumā uzņemtais atgūšanas kurs šajā mačā ir. No sākuma viena komanda gūst trīs vārts, pēc tam otrs vēl trīs vēl ir bīstams situācijas, var izstāties metiens un vārti! Nu, izstās, kad ir divi ielaistie vārti, kas novērt pie rezultātu 3-3. Ir mobilizējuši Jelgavnieks un Julians Mīsjus gūs vārtu šajā mačā. Nu, divas rezultīvas piespēles viņam jau bijis, ko tam jūs atkārtojumā ļoti eleganta piespēle. Aleksandra Naukova izpildījumā un Kaspar pavērsiena 5-3. Vēl minūti, mazliet vairāk pa minūti palicies līdz otrā perioda beigām, kad izdodas bija 3-3, nu jau apāri sekundžu ārstarp Jelgavniekiem izdodas atkal gūst divus vārtus un tagad jau mazliet augsts duša atkal Hockey Kluba Dīneburga. Nu, aizraujuši mači abi divi komandu izpildījumā, nu, kopsumā 8 gūti vārti jau. Bet tūlīt jau būs aizdīti divi periodi. Nu, iespējams, jo bīstam situāciju pie Jelgavnieku vārtiem. Nu, šādi kļūdīties Jelgavnieki nedrīkst, ja viņi grib saglabāt izredzes uzvaru šajā mačā. Ripa Jelgavnieki. Nu, iespējams, rokās no jums būs ievēros, tad Julianam visam šo spēli ir iedota. Vecā prototīpa CCM ķiber, kas savulaik ilgs gads kalpoja tieši vienam no zināmākajiem spēlētājiem Latvijā. Sanim Ozoliņam un tā
Ar aizraujošu galotni ir noslēdzies otrais periods, joprojām divu vārtu pārsvars Jelgavniekiem, rezultāts 5-3. Nu, skatīsimies, kādas vēsmas mums atnesīs trešais periods. Pārtraukumā varēsiet redzēt sports.com sagatavoto interviju ar hokeja klubu malo spēlētāju Annu Siksni. Ar jums tiekamies pēc pārtraukuma. Esam apakaļ tiešraidē Jelgavas ledus hāles, kur pēc diviem aizdītiem periodiem nu, gan intriģējošajā spēlē. Joprojām vadībā ir Jelgavnieki un aizsaimnieki hokeja klubs Zemgalelu pret viesiem no Dinibur. Nu, redzam arī vārtu guvējus, joprojām turpina uguņot gan Julians Mīsus, gan Gatis Sprūks. Nu, teiksim tā, kā pa kalniem. Divas komandas aizdīja otro periodu. Nu, ja maču labāk iesāka tieši Jelgavnieki, tad otrajā periodā hokeja klubam Dinaborg izdevās spēles gaitu laust un pat izlīdzināt rezultātu 3-3, bet pēc tam divi ātri vārti Jelgavniekiem no sākumā skaitlisko vairākumu ar diezgan elegantu talšā vienu realizēja Jelgavnieku otrais numurs Daņils Dolguškins, bet pēc pāris sekundēm precīzāk 22 sekundēm Jelgavnieku 77. Numuram Julianam Mīsam izdevās atgūt divu vārtu pārsvaru savai komandai un skatīsimies, kas mums sagaida trešajā periodā. Rezultāts 5-3. Ietienā jau devies Lāgins pret Kurbātavu. Un ar hokeja klubu Dinaborg vinnēt iemetienu sākās trešais periods. Arī Valentīns Fjaktīsavs šajā mačā nopelna 1-1. Rezultīva piespēle viņam Julianu Mīsus vārtu gūmā. Mēs atvainojies Valentīns Fjaktīsavs rezultīva asistēja tieši Daņila Dolguškina vārtu gūmā. Kāds gāja vairākumā, bet Alksams Novkovs un Gatis Sprukts izdēlās ar rezultīvām piespēlēm tieši Julianu Mīsus vārtu gūmā. Tā popo piespēles priekš šeit. Gatis Sprukts mēģinājis zilās vīdijas apmedīt savu prespēlu tieši. No prespēlētāju tiesi viņam tas neizdās. Tiesiņš sevi pilsē, spēle noteikuma robežās. Tagad jau Jelgavnieku lielā ātrumā dodas uzbrukumā. Novkovs atspēlē pēc Sprukta. Sprukta meties uz vārti! Vārti! Julians Mīsus uzņem apgriezienus un pēc kārtējās Gatis Sprukta piespēles. Būs otrās vārts šajā mačā, panākot rezultāts 6-3. Nu, teiksim tā, Jelgavnieku liek laiku netērē trešā perioda sākumā un atgūst trīs vārtu pārsvaru. Nu, ja skatāmies pēc tādas kā pēc diagrammas, tad spēle sākumā trīs gūtu vārti Jelgavnieki, tad trīs gūtu vārti hokeja klubam Dinaborg. Un tagad Jelgavnieki ir atpakaļ uz augšupējošās līknes. Atkal gūsto trīs vārtus pēc kārtas, rezultāts 6-3. Nu, iespējams, ļoti motivējuši un arī skarbs vārdus par otro periodu. Saviem padotējiem veltīs Jelgavnieku galvenais treneris Valerijs Kuļibaba. Un sesto reizi šajā mačā kapitulē hokeja klubu Dinaborg vārtsargs Jani Reohala. Un šeit Gīns Viedrītis arī devies pie atvara tribūnas, lai kaut ko noskaidrotu. Bet, kā redzams, atgūmus ir ieskaitīts un ar iemtienu laukumā centrāplī atsāksies trešais periods. 58 sekundes Jelgavniekiem bija nepieciešams trešajā periodā, lai gūtu vārtus. Raida Ripu tālāk pretnieku aizsardzības zonā. Dēkādam izdodās tik pie Ripas. Aktīvi cīnās arī Valentīns Fjaktīsavs. Un identiski piektajiem vārtu gūmam, arī sestajiem vārtu gūmā rezultīvā stējuši ir gan Gatis Sprukts, gan Aleksandrs Novikovs. Tagad iemties pie Reņa Peļkusa sargātajiem vārtiem. Iemtienā ansīts pret Valentīnu Fjaktīsavu. Izdodas Fjaktīsavam vienēt šo iemtienu. Pirmais vērības Krišs Grundmans, raita arī tālāk.
Mārķi Mežuls kļūdās ar saviem vārtiem. Bīstam situāciju varēja izveidot pie Reiņa Pietkus sargātiem vārtiem. Vēl viens metiens vārtiem. Šis metiens tiek bloķēts. Jāgalnieku izpildījumā, bet tur Romans Keda. Kļūdās pretnieka aizsardzības zonā. Ripu. Vienkārts atspēl apkārt visos ir metiens uz vārtiem vārti! Nu, tādu šā perioda sākuma diez vai atvars tribūnu savus gaidīja. Nu, tagad jau Jelgavnieki ir panākuši lielāko pārsvaru līdz šim šajā mačā. Un turpina uzņemt to kursu. Redzam eleganta iespēja Bernhardu izpildījumu, bet vēl elegantāks vārtu gums Aleksandram Visockim. Izdodās arī gan Bernhardam, gan Visockim tik pie rezultātas punktiem šajā mačā. Nu, nedēļā pakaļ Jelgavniekiem divu komandu tikšanās reizē. Izdevās gūt 9 vārtus. Nu, visas iespējas Jelgavniekiem ir ne tikai atkārtot, bet arī pārspēt šo gūto vārtu skaitu. Tad vēl viena bīstama situācija, vēl viens metiens vārtiem. Šoreiz Kurbatov metiens lido garām Raukals sargātajiem vārtiem. Nogluškins izraida arī pārā no savas aizsardzības zonas, bet tā arī ir seko pārmetiens. Nu, sākam mazliet tiesnešo mīnsinājas, bet es tam apsiprinoši. Parādīja to, ka ir pārmetiens, un iemetiens būs pie Reiņa Pietkus sargātajiem vārtiem. Šeit maz apsarīts starp Kurnīginu un Dolguškinu. Ripa jau pie Rauhalas atspēlē to Timuram Filipovam. Filipovam ir iespēja sākt uzbrukumu no savas aizvārts. Arī viņš dara tālu piespēles priekšu Klavišķevam. Zodās tagad Alaidzēnam veidot uzbrukumu. Bet, jūtās piespēlē Alaidzēns, būs jāsāk vienu uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Jakovļevs tālu piespēlē Filipovam. Filipovs vēlāk uz priekšu Klavišķevičam. Jūties uz vārtiem. Nu, šeit Jelgavnieki nocerēna aizsardzību un rezultātā arī pieildo aizsardtīklā un iemetiens būs pie Reiņa Pietkus sargātajiem vārtiem. Nu, pazīsimies arī mazliet statistiku par otro periodu. Identisks metiens skaits abām divām komandām 11-11. Viņš tik daudz metienu izdarīja otrajā periodā uz abu divu komandu vārtiem. Tagad jau Novikovs liela ātrumu. Diemžēl klūpa pretnieka aizsardzības zonā. Nu, mazs tehniskais brāķis. Vēl ko izpildījumā bīstama situācija var izveidoties pie Rauhalas sargātajiem vārtiem. Janda atspēlē apakaļ Popovam, Popovs atspēlē apakaļ Sebastianam Jandam. Vēl piespēles priekš Julianam Misium. Gatis sprukts mēģināja uz spēku paņēmiens Popova izpildījumā. Tagad jau Sebastians Jandi izmēģina izlidot starp trijiem hokeja kluba Dinaburgas spēlētājiem. Julianam Misium ir lielsas iespējas sākārkot to pašu, ko es nedēļu sākārtoju Gatis sprukts. Pagaidām divu gūtu vārtu viņam jau ir. Jau aktīva cīņa pretinieka zonā. Berhards metiens uz vārtiem. Un izdodās šoreiz Jani Rauhalam tik galā ar Jelgavnieku 97. Numuru. Mētīna uz viņu sargātajiem vārtiem, un skatāvies atkārtējām izdevās Berhardam iegūt trīp pretnieku aizsardzības zonē, un lieka laiku netērē, raida to uz somu leģionāru sargātajiem vārtiem. Mētīna Fejok tīstās pret Ansīti. Izdodās uz brīdi Daugavpilišiem iegūt ripu. Jau viens vēl tālāk. Visockis sagalā ripa pretnieku aizsardzības zonā. Arī Fjok Tīstovs. Šeit no gaisa mēģināja arī pārstrādāt Aleksandrs Visockis. Tagad jau hokeja gluna zemgala. Ātrumā jādod aizsardzībā. To arī viņi dara. Alcīs pirmais pie ripus. Šeit bīstam ripa aizdo pie Reiņa Pietkus sargātajiem vārtiem. Bet, nu, gan operatīvs. Reiņa Pietkus savā vārta priekšā un ātri vien novērš briesnes. Tagad jau hokeja gluna zemgala. Ripa pretnieku aizsardzības zonā. Bernhards dodas. Noteikuma robežās spēlē hokeja kluba Dinaburga. Tiesiši pārkāpumu nefiksē. Cīņa var turpināties. Pirmais pierības būs Kovīrins.
Izdodas viņam rīpu iegūt. Rāda rīpu tālāk uz priekšu, kur Nīgins tur cīnās par rīpu jau pret viduszonā. Un Pavlienko ir tās, kurš ir arī pretnieka aizsardzības zonā. Bet redzam, Jelgavnieki turpina cīnīties, tur aktīvi pie laukuma apmales darbojas. Man ir 13. Numurs, kur Nīgins meties uz vārtiem. Nu, pēdējā brīdī tikai Jānī Rauhau norēģēja, redzot savu cietošu un lidojošo rīpu. Meties uz vārtiem, izdodas arī šo metienu tik galā Reinim Peku. Logoškins aktīvi cīnās par rīpu, neizdodas sākumā Jelgavniekiem iegūt rīpu, bet tagad jau Pavlienko var veidot uzbruku. Pazodas vārtiem, neizdodas apmānīt viņam pretspēlētāji, kā rezultātā rīpa nonāk pie Filipu. Tagad jau Jelgavnieki atgūst rīpu pretnieku aizsardzību zonu, kur Vātavs metiens uz vārtiem. Šeit labs metiens varēja padēties Jelgavnieku 19. Numuram. Aleksandram Pavlienkos, tas ir Kurājus Kurnīgins. Bet metieni izdarīja tieši Aleksandrs Pavlienko. Ņemties pie Jānis Rauhals sargātiem vārtiem, izdodas zem galvenie tiemetiem, metiens uz vārtiem. Garām lido Popova raidītā rīpa, rīpu sprukts. Lāc pietur rīpu, lāc vēl apakaļ Popovam un šeit rīt kļūdās augstīs Popovs pie zilās līnijas, bet izdodas saglāt rīpu, viens uz vārtiem, metiens uz vārtiem! Un Gatis sprukts. Arī viņš ir tas, kurš turpina uzņemt to tempu un zīmēs ar to Julijānu Mīsus piespēles gūst vārtus un panāk jau 8-3 Jelgavnieku labā. Nu, tādu trešo periodu, vai arī ne tikai Jelgavnieku, bet arī hokeja kluba Dinamburgs. Lai arī ko, Valērijs Kuļa pārtraukumā ir teicis, nu, redzam, kad tas ir nostrādājis un Jelgavnieki iegūst līdz šim spēlē lielāko vadību, 5 vārti. Nu, tagad jāsās kāpēc šāda trieciena. Turpmākajā spēlē turpinās reaģēt. Hokeja klubs Dinamburg vēl 14 minūtes un 5 sekundes jāspēlē trešajā periodā. Nu, vienreiz jau šajā mačā hokeja klubs Dinamburg izdevās atspēlēt 3 vārtu deficītu, bet izdosies 5 vārdu deficīti atspēlēt, nu, teorētiski jau tas ir iespējams, bet, nu, reāli dzīvē to izdarīt būs gana grūtāk, nu. Tad jau Jelgavnieki vēlreiz dodas uz vārtiem. Tomāns Keda lielā ātrumā iesnado pretnieku aizsardzību zonu, pats Pietu Ripu, atspēlē apakaļ Grigorjevam. Tad īstāv šeit veterāns cienīgu. Viltību aizsardzībā mēģināja aizskavēt Romānu Kedu. Jakovļevs kļūdās pret savā aizsardzības zonā. Tagad jau lielā ātrumā Ričards Benhards dod spēku paņēmies pret Benhardu. Ātri vien hokeja klubs Dinamburg mēģina veidot uzbrukumu pretnieku vārtiem. Alīdzāns piespēlē nē ar to pusi tālāk Elāginam. Elāginam izdodas arī pustvert. Nu, es saprātās šeit savā starpā Filipovs ar Kiedu, kā rezultātā Daņils Logoškins iegūst rīpu. Pavīrins piespēlis priekšu, kur Bātavs lielās lidovā dodas ar viduszonai. Metiens uz vārtiem, šodien pagalām neveiksmīgs metiens Jelgavnieku izpildījumā, bet rīpa tiek saglabā Pavīrins. Viņu metiens tiek bloķēts. Pašaizliedzīgi aizsardzībā darbojas Mārtiņš Jakovļevs, hokeja kluba Dinamburg komandas kapteins. Jau cīja pie laukuma apmēles, ko vīrnam izdodas iegūt ripu un arī raidē arē to no savas aizsardzības zonas. Abas divas komandas paspēja arī nomainīties. Jau lielā ātrumā dodas hokeja kluba Dinamburg. Pēkus iestaistās spēlē par ripu. Viņš jau Sebastians Jānda. Nu, vairāk tā tehniski brāķi šajā spēlē bijuši ne tikai Sebastiana Jāndam, bet nu, kopsumā hokeja klubs Zemgales LO aizsargiem. Nu, arī rezultāts ir gana pārliecinošs. Nu, šādā aizsardzībā spēlēt nedrīkst. Tas arī Māris Ļuščovs, viens no brāļiem Ļuščoviem. Viņš ir kuru pieteikt šajā mačā. Uzdodās pēc iemetiena iegūt rīpu savā īpašumā Zemgales LO hokejistiem. Tā piespēlē
šoreiz tāds kontrola metiens uz Jani Rauho sargātiem vārtiem Alex Popova izpildījumā. Nu, aktīvi jau Julians Mīšas cīnās par pretnieku aizsardzības zonā. Krīpā atstājusi Hohiju Dindenburgs aizsardzības zonu. Un Sebastianam Jānam būs jāsāk uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Popovs raida rip tālāk uz priekšu Julianam Mīsjumu. Arī pa Popovs. Ītri spēc būs jāpaskaita, cik punkts kopā šodien šī gāca sprogs gan Ilians Mīsjus. Tiecīgi turpinās Hokeja kluba Dinburgas zonā. Vēl 10 minūtes, 55 sekundes jāizvada. Nu, ja šāda spēle turpināsies, tad visticamākais, ka šajā mačā. Kā jau pieminēju, ļoti grūti būs Hokeja kluba Dinburga atspēlēt 5 vārdiem citu trešajā periodā. Tad vēl jāspēlē vairāk par 10 minūtēm. Rūpus Visockis. Spēles kreiso malu Grunmanim. Grunmans šeit nokļūdās savas zonas zilās līnijas. Manīs Benhardam izdodas arī pātver, bet tad jau Vanskeida mēģināja veidot uzbrukumu. Kurbātavs. Kur Mātavs nesteidzīgi veido uzbrukumu no savas aizvārdas. Vīriņas piespēle tālāk uz priekšu Dolgušanu. Dolgušanu piespēle nesekmīgi šoreiz kur Nīginam. Atkal arī pa kur Mātavs savā aizsardzības zonā pats mēģinās veidot uzbrukumu. Atspēlē uz vidu Dolgušanam. Dolgušanas pārsido pār zilai līnijai. Šeit noteikuma robežās tiek dāvēts Jelgavnieku aizsargs. Bet aktīvi joprojām turpina cīnīties Jelgavnieku pirmā maiņa. Lai arī 5 vārtu pārsvars. Vienreiz jau šajā spēlē Jelgavnieku riet vārts ir gavuši. Šeit mētienas Raiņa Petku sargātiem vārtiem izdodas Jelgavnieku vārtu vienam tik galā arī ar šo mētienu. Paturbinot, Jelgavniekiem jau vienreiz šajā mačā bija mācība, kad arī no 3-0 Hokeja kluba Dinburgs var atspēlēties. Dolgoškins saspēlē ar sprukts pa kreiso malu, redzam. Izdodās apvadīt divus pretspēlētājus, pats turpina doties uz priekšu. Nu, spēles priekšu mētiec uz vārtiem. Un, izdodās šoreiz Janī Rauhalam tik galā ar Daņilu Kuļikovu metienu. Nu, redzējām, mēs atkārtējām, nu, gan īsti, kā pielpus rīpa atradās pie gata sprukta no visu lāpstiņas. Un redzam arī Jelgavas Ledus hālē sanākušos līdzinies, nu, kvēlākie. Hokeja kluba Zemgales LU atbalstītāji arī šajā mačā liek pa sevi manīt. Gan mača sākumā, gan mača beigās. Viņiem ir pamatīgs iemesls būt priecīgiem. Sprungs iemetienā pret Barkovski. Izdodās Hokeja kluba Dinburga vinēt iemetienu un uz brīdi iesākt arī uzbrukumu, bet ātri vien Jelgavniekiem izdodas viņas neutralizēt, un tagad jau Janda mēģina veidot uzbrukumu no aizsardzības zonas. Veiksmīgi piespēle Jandas izpildījumā, bet ātri vien pie rīpas tiek Popovs, atspēlē apkaņ Jandam uz labo malu. Tālu Jandas piespēle. Neizdodas Aleksandra Novakovam rīpu uztvert. Tagad jau Dinburga arī šo vadībā mēģināja iesākt uzbrukumu, bet šeit kļūda piespēlē un rezultātā iemetiens būs pie Janī Rauhals sargātiem vārtiem. Varētu nosaukt pa veiksmīgāko debiju Hokeja kluba Dinburga vārtsargam. Nu, lai arī uz brīdi otrajā periodā mačā intrigi tika atgriezt. Bet tagad jau redzam pēc rezultātu, kad rezultāts nav diezko patīkams, un 4. reizi šajā mačā Hokeja kluba Dinburga dodās uz noraidīto soliņa. Tomēr labas komandas spēlē
mainām vienādos sastāvos, bet es jau redzot, Artjoms Treķkovs ir... Artjoms Treķkovs par nesportisku uzvedību noraidīts. Uz 10 minūtēm. Disciplināru sodu dabūjis ir hokeja kluba Dinaburgas spēlētājs. Cīm redzot, līdz mača beigām viņam būs jāatrodās uz noraidīto sūliņa. Pagaidām abas divas komandas gan disciplināti ir spēlējuši šajā mačā. Divi vienīgi noraidīja. Šeit bīstam situācija varēja izveidoties pie Reiņa Peķa uz sargātiem vārtiem. Šeit hokeja kluba Dinaburga otrais numurs Normons Vibans. Tā, uzsitās un atkal pie saviem vārtiem pēc izvēles mēģināja arī pasa. Un tagad jau Zemgale dodies pirmā metiens uz vārtiem. Bīstam situācija pie Rākola sargātiem vārtiem. Un tas pēvienis no Zemgales spēlētājiem izdarīt metienu. Reiņš Peķis nebaidās iesaistīties spēlē. Un šeit spēku paņēmiens Pauļaka izpildījumā, bet izspēku paņēmiens beidzās ar noteikumu pārkāpumu un arī hokeja kluba Zemgale trešo reizi šajā mačā dosies uz noraidīto soliņa. Cīm redzot pa bloķēšanu, iešķirts divas minūtes. Vēl 7 minūtes un 8 sekundes līdz maču beigām. Tagad vienīgā intriga paliek vēl kādai no komandām izdosies būt vārtus. Un vai hokeja kluba Zemgale izdosies atkārtot šī sezonas rezultātas rekordu. Pagājušo nedēļu viņiem tas izdevās. Domāju, pa klupināšanu noraidīts ir Pavļenko. Mētiens uz vārtiem. Šis Ļīpu raidījums adresātu nesasniedz. Bet hokejumā Dienborgi izdodās Rīpu sagumātie Lāgins. Lāds pietur Rīpu atspēlē uz vidu Alēdzānam. Alēdzāns apkaļie Lāginam. Pa permetu saspēlējās hokeja kluba Dinaburgas spēlētāji. Lāgins. Atspēlē Vabišovam. Vabišovs apkaļē Lāginam. Bīstam situācija var izveidoties uz Peķa sargātiem vārtiem. Un šeit pēdējā brīdī. Vārtsargu laukumu izlec ārā Reiņš Peķis uz glābēju savu komandu. Arī pa pie Lāgina. Nostājušies pozinālā, skaidrs, kā vairākam izspēlēja viņi ir, bet pagaidām vēl nav izdevies novest skaidrsko vairākumu. Izdodas pēkam arī tik galā ar šo metienu. Apturēta spēle un vēl viens noraidījums hokeja kluba Zemgales lūrindās. Gats Prukts dosies izsiest divu minūšu noraidījumu. Pagaidām nevar saprast, par ko piešķirts ir divas minūtes. Kaidīsim spēles informātoru paziņojumu. Tad arī pie vienam maču galvenajiem tiesnešiem devies aprunāties ir Reiņš Peķis pa pēdējo epizodi. Otrā reize šajā mačā Jelgavniekiem esies lielais skaitliskais mazākums. Otrā reize Dinaburgai ir iespēja spēlēt formātā 5-3. Aizstāvēties par spēles laiku vilcināšanu. Gatīvs Prokam piešķirts šis divu minūšu noraidījums. Romāns Kēda atspēlē apakaļ. Vēlīgs mēties uz vārtiem. No nulas neģenīs mēģināja pārsvēt Jelgavnieku vārtvīru Romāns Kēda. Izdodās Jelgavniekiem izraidīt triplu ārā no savas aizsardzības zonas. Iegūst vērtīgs sekundes spēles kāds kā mazāko. Zem gana tālu trietā Jelgavnieki ir izsadoši jau pie hokeja kluba Dinaburga aizsardzības zonas zilās līnijas. Un izdodās Jelgavniekiem atkārtot izraidīt triplu ārā no savas aizsardzības zonas. Kēda. Vairāk kā piespēle bija domāta Vibānam vai Barkovskim. Izdodas nostāties Jelgavnieku un viens no
Jāvienīgi spēlētēm jau divies laukumā izdodas Reinim Pētkumu fantastiskā veidā. Pēdējā brīdī glāt savu komandu no vārdu zaudējumu. Romāns Kēda no aizvārds mēģināja pārspēt Reini Pētku. Uzbrukums joprojām turpinās. Jelgavnieks spēlē četratā. Pavļenko jau bija devies laukumā. Un tagad tā iespēja abām divām komandām arī nomainīties. Vēl 40 sekundes Jelgavniekam jāizved skaitliskajā mazākumā. Arī pa Daugavpils. Jakovļevs pats pietur ripu. Atspēl apkaļ Jālaidzānam. Filipovs vēl 4 minūtes, 20 sekundes jāspēlē trešajā periodā un arī visticamākais līdz spēles beigām. Jelāgins izkļūdās viduszonā. Es vēl tālāk Timuram Filipovam. Arī pie Lāgins. Atrodīšu Jakaļovu meties uz vārtiem un ar skaistu šāvien izdodās Mārtiem Jakaļovam gūt savas komandas 4. Vārts. Nu, arī šajā mačā hokeja kluba Dinburga izmanto vienu skaitlisko vairākumu. Bet vēl līdz maču beigām aizvēl 4 minūtes un 1 sekundes, kad mēs atkārtojumā izdodās šeit elegantu Filipovu nomainīt gan Jandu, gan Rinaldos. Nevarēju dimžēl saskatīt, kas bija otrs spēlētājs, bet nezinu, atkārtojumā skaists metiens Mārtiņa Jakovļeva izpildījumā un 4. Reizi šajā mačā kapitulē arī Reinis Pētkus. Ietienas Prukts izdodas viņam vīnēt iemetienu. Kirils Lāgins atzīmē visam situāciju var izveidoties pēc Rākola sargātiem vārdiem. Kirilam Lāginam rezultīvu piespēlu šajā vārdu gūmā. Prukts atspēlē apakaļ uz priekšu Mežulim. Mežulim neizdodas sākumā uztvert ripu un arī ripu tiek zaudēta pretnieka aizsardzības zonā. Jevancīti izvēdās iegūt ripu pie pretnieku zilās līnijas. Vibāns saglabā ripu. Spēlē tālāk uz priekšu. Tur pirmais perības jau ir Krīžs Grundmanis. Ripus Prukts. Iespēl tālāk uz priekšu nokam. Tagad var izveidoties bīstamu situāciju. Zem Julians Mīsjus gāja pēc trešā vārtu gūma šajā mačā. Nu, diemžēl pagaidā viņam tas vēl neizdevās. Vēl 3 minūtes viņa rīcībā, lai šo sasniegumu realizētu. Dolgoškins, kļūdās Dolgoškins rupa savā aizsardzības zonā. Jāncīts cīnies pēc ripas, ripa pie Dolgoškina. Es vēl tālāks priekšu šeit arī pa Visockis. Pēkties vēl priekšu Dolgoškina izpildījumā Ričardam Berhanam. Berhans pietur ripu, pats dosies uz vārtiem. Nedomār apsado vārtus, ripa pietur. Atspēlē apkaļ Fjoktīstavam. Apgriežās Fjoktīstavs ap savu asi. Arī, lai arī komfortabla vadībā ir jāgalniek, jo to joprojām turpina veidot virpuļus pie hokeja kluba Dinaburga vārtiem. Vīrins mētējums vārtiem un izdodās galā Jāni Raukalam ar šo Alsanka vīrinu mētienu. Nu, lai arī jāgalniek lika panerzēt otrajā periodā ne tikai Eihalē sanākušajiem līdzitējiem, bet arī savam trenerim. Redzam spēles beiga daļā tomēr Jelgavnieki ir saņēmušies. Un arī redzējām pašā periodas sākumā, kad ātri vien tika gūti 3 vārti. Janda iespēlē tālāk Kurbātovā. Kurbātovs lielā atvadojas priekšu neizdodas šoreiz. Pavļenko uzvērt piesvēl, bet ripu saglabā Jelgavnieku 19. Numurs. Pēdējās 2 minūtes šajā mačā. Ja Dinaburga var veidot uzbrukumu. Popovs pārtver viņu raidīto piespēlu pie savas zonas zilās līnijas. Filipovs pazdosies uz vārtiem. Ripu pietura. Vai kādu no saviem konzbiniem? Nu, atsīgi piespēldību domāti Lāginam. Pamanāk, ka tālu piespēles priekšu, bet šeit tiesneši atļauj spēlēt. Šeit mazliet piespēlē nokļūdījās Rais Kurnīgins. Labā pozīcijā bija Kurnīgins, lai izdot piespēli Aleksandram Pavļenko, bet šoreiz galvārdu saka tieši Jani Rauhala.
Skatāmies atkārtojumā. Šeit bet nokļūdījās piespēlē. Jāgalnieku 13. Numurs. Sprūktam izdodas vinēt ientien pretnieka aizsardzības zonā. Mežulis jāspēlē apkaļ Julianam Mīsjum. Mīsjum situācija ir izdodas metiens un vārti! Nu, Gatis Sprūkts atkārto to pašu, ko atkārtoja pirms nedēļas. Stacīgs Ailes nemelo, tad Gatis Sprūktam šī ir trešie gūtie vārti. Nu, turpina viņš apliecināt savu dominanci pret hokeja klubu Dinburgu un redzam atkārtojumā elegants vārtu gulums Jelgavnieku 44. Numura izpildījumā. Tikai jāpaskatās, šajā vārtu gulumā ir rezultīvi asistējuši. Un arī Jelgavnieku atkārto to pašu, ko pirms nedēļas 9 gūti vārti pret hokeja klubu Dinburgu un atkārtos rezultātāts rekords. 2019. Gada Optimate Hokeja līgas sezonā, nu. Vārtu gulumā izcēlies Mārtiņš Mežulis. Nu, šeit vēl viena bīstama situācija. Arī izveidot pie Janī Rauhels sargātajiem vārtiem, nu. Otrajā periodā vēl nekas neliecināja par šādu pavērsienu trešajā periodā. Šajā mačā ir parāpējušies par visu kaut ko, gan par intrigas uzturēšanu, gan par vārtu gūšanu, gan arī par pāris tehniskiem rāķiem, bet nu, gala rezultāti jūs redzat paši. Nu, 9 gūti vārti šajā mačā un ir sākusies arī mača pēdējā minūte. Visockis pēc Rīgas pretnieka aizsardzības zonā, tagad arī pa Benhards. Vīriņas mieties vārtiem, viņa mieties tiek bloķēts. Mēs pēdējiem uz Bernhards. Vīriņas metiens uz vārtiem un spēcīgs metiens, ko Vīriņa izpildījumā, bet to tiek galā tieši Janī Rauhala un redzam mazi asumi jau pie hokeja klubu Dinburgu vārtiem. Tur Ričards Bernhards iesaistījies vārdu apmaiņā ar hokeja klubu Dinburgu 11. Numuru Kostas Gusevas. Arī mača iznākums nevar izšķirts. Tomēr ar M2-1 cenšoņiem redzēt, kaut kas ir sakrājies maču gaitā. Ātri tās tiek izrunāts un vēl 19 sekundes līdz maču beigām. Iemtienā Vabišievs pret šoreiz šajā duelī pārāks ir Vabišievs. Grigorievs izdodās uz brīdi viņam apmānīt pretniekus, bet uzbrukums turpinās arī pa Vabišievs. Viens no pēdējiem uzbrukumiem šajā mačā. No 5 sekundes avādījā komanda, ko nav jāizvada. Un ar kurbāto spēku paņēmienu ir noslēdzies šis vārtiem bagātais mačs. Rezultāts 9-4. Nu, kā jau pieminēja, izdodas Jelgavniekiem atkārtot šī sezonas rezultivitātes rekordu. Tieši pret to pašu komandu, ko viņam izdevās pagājušajā nedēļā. Šeit bija hokeja klubu Zemgale LLU pēdējais mačs novembra mēnesī. Nākamais mačs gaidāms novembra pēdējais mačs. Nākamais mačs gaidāms 7. Decembrī. Un Julians Mīsjus pelnīt atzīts hokeja klubu Zemgales LLU rindās par mača labāko spēlētāju. Nepaspēja saklausīt, kurš tas bija hokeja klubu Dinburgas rindās, bet to mēs redzēsim. Ar jums šo aizraujošo maču kopā bijis Edgars Biķernieks. Ar jums tiekamies nākamajos mačos. Visu labu!